Eksportējot savu produkciju uz ārzemēm, Latvijas uzņēmumi saskarties ar dažādiem riskiem. Nereti darījumi tiek kārtot ar pēcapmaksu, kā rezultātā klients visdažādāko iemeslu dēļ var nesmaksāt par saņemto preci. Reizēm vienkārši pircējs izrādās krāpnieks. Situācijas var būt dažādas, un ja mēs strādājam ar tālām geogrāfijām, ja rodas kādi nemaksāšanas gadījumi, tad iet juridisko ceļu dažādās pietiekoši egzotiskās valstīs, tur var būt arī dažādi pārsteigumi. Vēl viens riska veids, ar ko nāks rēķināties eksportētājiem, ir saistīts ar konkrētajā valstī vai reģionā notiekošiem politiskajiem procesiem. Ja kādreiz politiskie riski bija vairāk tāds teoretisks jautājums, tad šobrīd mūsdienu pasaulē mēs saprotam, ka dzīve ir mainījusies un šīs lietas kļūst arvien nozīmīgākas un vairāk ietekmē mūsu ikdienas situāciju. Valsts attīstības finanšu institūcija Altum stāsta, kā uzņēmumiem ir iespējams mazināt eksporta riskus. Pirmais, kas jādara, cik vien tas ir iespējams, nopietni jāizvērtē savus sadarbības partnerus. Paskatīties, kas tā ir par adresi. Tālāk, gan salīdzinātās adreses internetā, gan varbūt, ja ir iespēja arī veltīt mazliet vairāk laika apstarīties to pašu Street View, un tad tu ielas skatījumu, kas arī ir internetā viegli pieejams pakalpojums, apstīties, kur tieši atrodas. Protams, ja ir iespējams arī uzzināt mazliet vairāk tieši par tām amatpersonām, ar kurām ir notikusi šī te saziņa, jo dažkārt arī izskatās, ka rēķins vai sadarbības piedāvājums tiek atsūtīts no tieši tā uzņēmuma, un tad vajag uzmanīgi apstīties, kas tā ir par adresi, kas tā ir par fizisku personu, vai viņai ir tāds mandāts. Jāizpēt, vai uzņēmums nav maksāt nespējas vai likvidācijas procesā, vai atbildīgā persona nav saistīta ar kādu no šiem procesiem. Jāceras, ka vidēji un lielu uzņēmumu neizmanto bezmaksas e-pasta kontus, piemēram, Gmail vai Hotmail un tā tālāk. Pirms darījuma slēgšanas jāpārbauda uzņēmuma mājaslapa, ieejot dziļāk tās sadaļās, ne tikai apskatot sākuma lapu. Ir vērts arī piezvanīt klientam uz citiem tālruņa numuriem, neskaitot tos, kas norādīti e-pastā, līgumā vai tīmekļa vietnē. Jāpaskatās, vai uzņēmuma mājaslapā izvietotā kontaktinformācija atbilst publiskajā telpā pieejamiem datiem, jo krāpnieki nereti izmanto faktisku uzņēmuma datus un nomaina tikai tālruņa numurus un e-pasta adresi. Lai nodrošinātos pret nemaksāšanas un politiskiem riskiem, Altum piedāvā uzņēmumiem eksporta kredīta garantijas. Tā ir kā apdrošināšana, līdzīga apdrošināšana. Samērā maza prēmija, kas jāsmaksā, toties varbūt daudz lielāka drošība par to, ka darījums izdosies tā kā ir ticis plānots. Eksporta kredīta garantijas summas, kāds līdz šim izmantojuši Latvijas uzņēmumi, ir dažādas. Tiek apdrošināti darījumi par dažiem desmitiem tūkstošiem eiro, kā arī tādi, kuru summas pārsniedz miljonu eiro. Altum aicina Latvijas uzņēmējus aktīvāk pieteikties eksporta kredīta garantijā. Pērn nācies izmaksāt aptuveni 10 kompensācijas. Viens no šiem darījumiem bijis 200 tūkstošu eiro vērtībā, kas bez šāda veida apdrošināšanas tiktu zaudēti. Ulds Birziņš, Sandrs Pols, Latvijas televīzija.